Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 77. psalma, 10. pants. Vai tad žēlot aizmirsis Dievs, vai dusmās aizslēdzis savu žēlsirdību? Debes Tēvs, pateicamies Tev par jaunu dienu un par jaunu iespēju Tu atkal iesākt ar kopīgu lūkšanu un pārdomām par Tavu vārdu. Psalma autora jautājumā var just viņa sāpi un pārdzīvojumu, kā daudzos no mums, jo iemeslu daudz, un tad mēs ceram un paļaujamies, un vienalga nenotiek. Un tad sāp vēl vairāk, un gribot negribot, rodas jautājumi. Un tie, kā zinām, mēdz būt ļoti dažādi. Ir jautājumi pēc būtības, ar kuru palīdzību gribam labāk saprast situāciju, kurā esam nonākuši, atrast īstās atbildes un labākos risinājumus. Taču ir arī retoriski jautājumi, uz kuriem atbildes nemaz negaidām, jo liekas, atbilde ir labi zināma. Šādos jautājumos vairāk kā citos ir sajūtama emociju klātbūtne. Vai tās būtu sāpes, izmisums, aizvainojums, dusmas vai naids, vai gluži pretēji, prieks, līksme, gandarījums, optimisms un tamlīdzīgi. Varbūt šī rīta jautājums arī bija domāts kā retorisks. Jautājums, kurā jūtama gan sāpe, gan pārmetums. Vai tad tu, kungs, esi aizmirsis žēlot? Vai dusmās esi aizslēdzis savu žēlsirdību? Nu, acīm redzot, tā izskatās. Ja jau jāpiedzīvo visas šīs nebūšanas un sāpes, un pat pēc lūkšanām un palīgā saucieniem nekas nemainās, tad jau laikam tu tiešām esi aizmirsis, kā tas ir žēlot. Vai arī esi par kaut ko dusmīgs un vienkārši sodi cietēju, liekdams viņam savu žēlsirdību. Jā, tieši ar šādu izjūtu un pārliecību par lietu kārtību ir dzīvojuši un turpina dzīvot daudzi jo daudzi. Cilvēkiem liekas, ka tu, kungs, aizmirsti, ka tev vienalga, ka tev nerūp, vai arī, ja rūp, tad tik vien kā sodīt. Un ko gan varētu šādi domājošajiem pārmest? Ir tik daudz iegānstu tā justies un ar tādu pārliecību dzīvot. Ne diena nepaiet bez tā, ka nenotiktu kaut kas slikts un nepatīkams. Turklāt kaut kas, ko nemaz nevar izlabot, atcelt un padarīt par nebijušu. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā tumsa un gaisma, karš un miers, naids un mīlestība, visi šie lielie pretstati nemitīgi atrodas blakus un savstarpēji miedarbojas, un mēs nevaram ar šiem spēkiem un pieredzēm nerēķināties. Agri vai vēlu, tas viss ielaužas arī mūsu dzīvē. Bet varbūt psalma autors savā retoriskajā jautājumā bija ielicis pilnīgi pretēju nozīmi. Vai tad tu, kungs, esi aizmirsis žēlot, vai dusmās esi aizslēdzis savu žēlsirdību? Nu, protams, ka nē. Tā varētu iedomāties tikai aklais un kurlais, kurš neko neredz, nedzird un nesaprot. Jo tu, kungs, neaizmirsti. Gluži kā caur pravieti Jesaju reiz sacīja,
Vai var māte aizmirst savu zīdaini un neapžēloties par savu miesīgu bērnu? Un ja māte to aizmirstu, es tevi nekad neaizmirsīšu. Tev rūp katra cilvēka dzīve un liktenis. Un tu pat arī savās dusmās neaizslēdz savu žēlsirdību, jo, kā jau pravietis Jeremijs sacīja, ka tava žēlastība un žēlsirdība, tās ir ikrītu jaunas, un liela ir tava uzticība. Jā, patiesībā, lielāko daļu sāpju, ciešanu un izaicinājumu radām mēs paši, ar savu attieksmi un savu rīcību. Tu, kungs, ikdienas ņem mūs pie rokas, lai gluži kā caur meža biezokņiem, urviem un akačiem mūs vestu cauri dzīvei. Kad apmaldāmies un apjūkam, lai rādītu ceļu tālāk, kad pakrītam un iestiegam, lai vilktu mūs atkal laukā, kad pagurstam, lai sniegtu mums atspirdzinājumu. Nevienu brīdi tu neaizmirsti žēlot, nevienu mirkli tu dusmās neaizslēdz savu žēlsirdību. Kas to zina, pa kādiem ceļiem, takām vai biezokņiem mums katram vīsies šīs dienas gājums. Taču mēs lūdzam un aizlūdzam, kungs par sevi, par mūsu tuvajiem un mīļajiem, par mūsu zemi un tautu, arī par Ukrainas ļaudīm, par visiem, kas cieš, par visiem, kam grūti, par visiem, kas apmaldījušies un neziņā par savu dzīvi un likteni. Debes Tēvs, mēs lūdzam, dāvā un atjauno un uzturi mūsos ticību un paļāvību, arī šo jauno dienu nodzīvot ar pārliecību, ar Tavu labvēlīgo klātbūtni un Tavu vadību, jo Tu neaizmirsti. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Thank you.